kapu sveces un simboliski krusti, melnā krāsā ietīti pieminekļi. Tāda izskatītos dzīve bez mākslas un kultūras. Šāda aina šodien centās uzburt topošie mākslinieki. Šodien ar dažādiem pasākumiem visā Latvijā beidzas akcija Es par kultūru. Tās dalībnieki protestēja pret finansējumu samazināšanu kultūrai un iecer apvienot visu mākslu augstskolas vienā. Dažas jauno mākslinieku akcijas izraisīja Rīgas kungu dusmas. Stāst Judīte Čunka. Šāds skats Rīgas centrā šorīt pārsteidza nevienu vien. Tas notiks, ja apvienos visas mākslas augstskolas vienā. Kultūru Latvijā varēs apbērēt, uzsver protesta akcijas dalībnieki. Būt vai nebūt Latvijā kultūrai, to gājienā pa pilsētas ielām jautāja studenti un pasniedzēji no Mākslas, kultūras un mūzikas akadēmijas. Būs jau uzreiz zemāks līmenis, tas jau 100 punkti. Nu jā, vai lielāk nekārtība būs. Un kultūra vienkārši zudīs kultūra valstī. Šogad augstākā izglītībai finansējums jau samazināts par 40%, iecerēts apgriezt par vēl 30%. Lai piesaistītu sabiedrības uzmanību tam, kas nākotnē var notikt ar kultūru un izglītību, studenti rīkoja dažādas performances. Doma laukumā topošie horeogrāfi pieteica dejas maratonu 20 stundu garumā. Nenotiks kultūras pasākumi, vismaz būs retāk viņi. Tas nozīmē, ja nebūs kultūras pasākumi, nebūs mums darba. Kā horeogrāfam, dejotājam. Jā, un tāpēc mums varbūt vajadzēs braukt projām no Latvijas, lai strādātu un meklētu darbu vai izglītību projām kaut kur citās valstīs. Rīgas autoostā pasažieriem laiku īsina mūzikas akadēmijas trio. Lai valdībai pierādītu, cik tomēr liela nozīme ir kultūrai ikdienas dzīvē, tika vākti arī paraksti kultūras aizstāvībai. Protams, ka jāatbalsta visi, īpaši jaunatni. Redz, kā nabadziņi te spēlē, pat raudāt gribas par mūsu nākotni. Ir jāglābi kultūru un jāglābi arī Latviju. Nevajag iznīcināt to, kas ir labs, un Latvijā laba ir daudz, to nedrīkst. Izvazāt un iznīcināt. Mākslas akadēmijas studenti piedāvāja arī iztēloties, kas būtu, ja nebūtu. Piemēram, mākslas darbu un nozīmīgāko pieminekļu, bez kuriem nevar iedomāties Rīgas centru. Nav skolu, nav to mākslinieku, nav cilvēku, tad nav arī kultūras un nav vispār domāšanas. Un tad kas notiek, tad nav kultūras. Mēs aizsadzam arī Rainu un Oskara Kalpaka pieminekli. Paslēpjam kultūru un mākslu vienkārši. Pilsētas vadība par mākslas studentu rīcību, ietinot pieminekļus melnās plēvēs, gan ir sašutusi. Šovakar pie Latvijas teātriem ir iekurta arī ugunskuri, un ik viens garām gājējs var piemest arī savu pagali kopīgajā kultūras ugunskurā. Judīte Čunka, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.